Sadarbības memorandu par attīstību kvantu jomā pagājušajā gadā rosināja Latvijas valsts radio un televīzijas centrs. To parakstījušas universitātes sakaru uzņēmumi ministrijas. Pievienojoties ārlietu ministrijai un elektronikas un datorzinātņu institūtam, tagad jau ir 13 sadarbības partneri. Tas, kas mums NATO ietvaros, ir bijis svarīgi, tā ir drošība, ja, ka tā ir drošāka komunikācija, ātrāka, ka tas ir aizsargāt gan savas zināšanas uzņēmējas informāciju visu pārējo. Tuvojas tas brīdis, kad būs pietiekami jaudīgi kvantu datori izveidoti, ar kuriem varēs laust to klasisko šifrēšanu, ko mēs tagad lietojam, piemēram, kad mēs pieslēdzamies internetbankai vai citām tīmekļa vietnēm. Valsts radio un televīzijas centrā ar kvantu tehnoloģijām eksperimentē, lai datus, piemēram, cilvēku savstarpējās sarakstes pasargātu. Mēs tagad esam drošībā, jo klasiskie datori to nespēja uzlaust, bet ierakstīt tagad, un tad, kad tas kvantu dators būs pietiekami liels un pieejams arī tiem nelabvēļiem, tad viņi varēs uzlaust to komunikāciju. Tāpēc nu, savā ziņā tā slavenā kvantu apokalipsē ir daļai sākusies. Elektronikas un datorzinātņu institūts strādā ar kvantu sensoriem, lai uzlabotu elektroauto un citu elektrotransportlīdzekļu drošību, kā arī navigāciju, jo parastajam signālam ir ierobežojumi tuneļos, pazemē un citviet. Tas prasa ilgtermiņu un ieguldījums un tiešām ir jāatbalsta zinātne pētniecība tanīs jomās, kas ir perspektīvas, kuros mums ir labi sasniegumi. Ārlietu ministre uzsver, ka tikai dažās NATO valstīs ir tādas kvantu kopienas kā Latvijā, tāpēc tas ir nozīmīgs potenciāls, ko svarīgi izmantot. Es skatos uz kvantu tehnoloģijām arī kā vienu jomu, kurā Latvija var veidot jau tādu apzinātu industriālo politiku. Tā ir viena no tādām prioritārām, augsti prioritārām nozarēm. Tāpēc, ka Latvijā kvantu joma ir labi attīstīta, tas varētu būt arī valsts eksporta produkts un dot labumu ekonomikai. Artūrs Aļševskis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.